Kalratu ziemā, ragavas vasarā. Šo tautas teicienu un principu droši vien var attiecināt arī uz dziesmu un deju svētku tradīciju, kurā pašlaik pēc pērnā gada vērienīgās svētku 150 gadus jubilējas iestājies nopietnais gatavošanās un plānošanas laiks. Un nu pat arī pagājušajā nedēļā ar pašvaldībām pārspriesti pasākumi, lai nodrošinātu šīs tradīcijas nepārtrauktību. Vienlaikus ar vienu plašāku rezonansi iegūst jautājums par seksuālas uzmākšanās gadījumiem vairākās Latvijas augstskolās, kas novedis līdz diskusijai par nepieciešamību vedot likumus niansētāk, paredzot arī atbildību par uzmākšanos, piemēram, apvainojošiem vai uzmācīgiem komentāriem. Dažādas nozares aktualitātes šorīt pārunāsim ar kultūras ministru Agnesi Loginu. Viņa pie mums arī ciemos. Labrīt. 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 Sāksim gan ar šo tēmu, kuru nevar ignorēt, jo tā tik tiešām ir izskanējusi pilnīgi visur par iespējamo seksuālo uzmākšanos augstskolās. Kā jūs teiktu, es atvienojos, kas jūsprāt ir lielākā problēma? Tas, ka šādas lietas, kā izrādās, vispār eksistē mūsu sabiedrībā, tas, ka tām tiek pievērst, netiek pievērst pienācīgu uzmanību, tās tiek paslaucīts zem tepiķīša, ka mēs esam, nu, principā dziļi vienaldzīgi par to. Manuprāt, viena no dziļākajām problēmām ir izpratnes trūkums un tāds vienots pieejas trūkums, jo mēs redzam, ka cilvēkiem īsti nav skaidrs, ko darīt tad, kad ir informācija par seksuālās uzmākšanās gadījumiem. Un arī šeit mēs arī saskaramies ar to, ka mums ir nepilnīga terminoloģija un atšķiras arī izpratne par to, ko mēs katrs uztveram ar seksuālo uzmākšanos. Un tas ir tas arī, ko mēs redzam kā vienu no svarīgākajiem darbiem tālāk uz priekšu, ka mums ir jāveido vienot izpratni un arī augstskolās, kultūras ministrijas augstskolās, kas ir pirmā fronta, teiksim tā, šajā sarunā šobrīd, mums ir jāveido vienot izpratni, mums ir jāievieš principi, lai nodrošinātu, ka studentiem ir droša vide, jo šis ir jautājums par studentu vides drošību un par to, lai cilvēki izvēl studēt Latvijā un ar to arī veidot Latvijas kultūras nākotni. Kā tāda drošā vide definētos vai tā vienotā izpratne? Es domāju, tas būtu formāla tāda centralizēta rīkojuma, normatīva, noteikuma formāts vai, nu, tomēr tā izpratne ir, zinām mērā, kultūras, organizācijas kultūras jautājums un arī katra cilvēka, kā jūs minējāt, iespējams atšķirīgs skatījums. Es domāju, ka tas noteikti ir organizācijas kultūras jautājums un tas ir stāsts par to, kādi instrumenti ir katras augstskolas rīcībā, jo mēs varam, protams, ieviest dažādas likumas, un mums ir jāskatās arī uz likumu uzlabojuma iespējamību, ja tāda vajadzība atklājas, bet mums ir jāsāk ar to, ka katrai iestādē ir jābūt skaidrai rīcībai, kas ir nodefinēta ētikas kodeksos par to, kas ir pieļaujams, kas nav pieļaujams, it sevišķi šādās mākslas augstskolās, kur fizisks konteksts ar pasniedzējiem ir biežāks nekā citās, jo, piemēram, nu, tā tad apgūstot instrumentu spēli vai apgūstot kādu citu mākslas profesiju vai kādu tādu nozari, nu, tas kontakts ir individuāls un fizisks nerat arī. Un tie ir vienkārši skaidri, šeit ir skaidri jānodefinē spēles noteikumi. Bet tad katrā mācību iestādē tas būtu iekšēji atsevišķi atrunājums? Nu, principā katrai skolai jau ir savs ētikas kodeks, un jautājums ir par to, vai šī ētikas kodeks ir aktuāli, ir šobrīd aktuāli piemērot pašreizējā situācijā, jo izpratni par to, kas ir pieņemams, kas nav, nemitīgi mainās, un mēs ejam uz priekšējā jautājumā. Un lietas, kuras šķita pieņemams pirms gadiem, šobrīd tāds vairs nav, jo mēs saprotam, ka patiesībā tā ir studentu robežu pārkāpšana. Tāpēc šeit ir tas pirmais darbs ar katru skolas iekšēnē, izveidot gan šos te aktualizētos ētikas kodeksus, gan arī izveidot skaidru sistēmu, kur vērsties, ja kaut kas notiek. Un mēs redzam, ka šī sistēma nereti ir formāla. Un ja tas netiek apzināti iztestēts un pārbaudīts, var būt situācijas, kad šie ziņojumi nonāk arī pie pārdarītājiem. Bet tam, ka centrs Marta šobrīd virzās uz to, lai likums tiktu labots, jo uzskata, ka tajā ir robi, vai jūs tam piekrītat? Es domāju, ka tas noteikti ir variants, kas ir jāskata, un es zinu, ka tiešām Saimā par to diskutē, un ir bijuši diezgan nopietnas diskusijas iepriekšējos mēnešus, jo nesaistīt ar mūzikas akadēmijas gadījumu, ka jau iepriekš ir bijušas, nu, tiešām nopietnas diskusijas par seksuālās uzmākšanās tādu, nezinu, ielikšanu likumā, kā tādu formā, kā tādu
pārkāpumu, bet šajā gadījumā es redzu, kā savu primāro uzdevumu kultūras ministrijas iekšēnē, es redzu tiešām darbu kopā ar augstskolām, lai aktualizētu šos ētikas kodeksus un sakārtotu ziņošanas sistēmu. Jo cilvēkiem, studentiem ir jābūt drošiem par to, ka ja viņiem, ja viņi saskaras ar ētikas ar savā virzienā, pārkāptām robežām no pasniedzēja puses. Nu, lai nesaņem atsitienu. Jā, jo tātad mēs runājam par šaurām vidēm, kur cilvēki viens otru pazīst ļoti cieši, un pēc tam viņi, ir arī, viņi strādā kopā nerat. Un it sevišķi mūzikas vide ir nu, ļoti cieši sasaistīta. Piemēram, ievadā šo dziesmu dejasvētku tradīciju, jūs arī tikāties, es domāju, kultūras ministrija kopumā ar LNKC un arī ar pašvaldībām plašākā lokā, lai runātu par šo nepārtrauktību, turpinātību. Skatītājiem varbūt tās bažas rodas. Kur tad problēma, ka neturpināsies? Vai, nu tā, vienkārši jautājot. Jā, tātad mēs strādājam pie tā, lai dziesmasvētki noteikti turpinātos. Tā ir viena no mūsu prioritātēm dziesmasvētku procesa uzlabošana un nepārtrauktība. Jo tas tiešām nu, tas ir mūsu UNESCO nemateriālais kultūras mantojums, tā ir viena no mūsu kultūras kanona pamatvērtība. Un tieši tāpēc mēs esam pieraduši, ka tā jau pat pa sevi fundamentāli turpinās, ko tad tur vairs darīt, bet skaidrs, ka tur ļoti daudz darbu, mežonīgi daudz ir dažādos posmos jāizdara, lai tas viss varētu notikt. Jautājums, vai kaut kur iezīmēs problēmu kādā no šiem posmiem? Problēma šobrīd, kas, nu, tātad, kas mums jārisina, ir darbs ar pašvaldībām, iesaistot arvien vairāk, arvien ciešāk pašvaldības šī procesa risināšanā un uzturēšanā. Un tātad, nu, jo pašvaldības jau to dara, tātad, bet šeit jautājums ir par to, kā mēs ieviesam tādu skaidru, saprotam sistēmu atkal, jo pagājušajā gadā tika iesākts darbs pie dziesmu deju kolektīvu atalgojuma sistēmas sakārtošanas, kur valsts palielinātu savu dotācijas daļu, bet, lai tas notiek, mums ir jāsaprot arī tā pašvaldība dotācijas daļa, cik daudz pašvaldības maksā un kādā veidā viņas maksā un kādā veidā viņas uztur savus kolektīvus un, un kāda veidojas tā kopsuma. Jo faktiski mēs redzam, ka nu, tā aina pa visu Latviju ir ļoti dažāda un ļoti, nu, tiešām ļoti, ļoti atšķirīga. Un šobrīd Nacionālais kultūras centrs ir izdarījis milzīgu darbu, pavadot neskaitām stundas sarunās ar pašvaldību pārstāvjiem, lai noskaidrot, kāda ir situācija katrā pašvaldībā. Mums ir dati par visām Latvijas pašvaldībām, nu jau, un tagad šie dati tiek apkopot, un mēs būsim, mēs drīz arī nāksim klajā ar, ar tādu, nu, ziņojumu par to, kāds ir progress un kā mēs varam iet. Solis, kas ir viens ir progress ziņojums, Jā. Otra lieta, pēc tam tad dotāciju pārdales kaut kāda skēma, jaunas izlīdzināšanas fonds. Principā šis ir arī šis skaidrs ziņojums un skaidra tā situācijas kartēšana ir arī viens no priekšnosacījumiem no Finanšu ministrijas, lai iet uz priekšu ar šo atalgojumu reformu. Tā ir prasība, kas mums ir jāaizpild, lai mēs varētu runāt uz priekšu par to, ka mēs palielinām šo te dotāciju. Tad precizēšanai tas tā nav runa tikai par reizi četros gados uz dziesmu un deju svētkiem, bet tas ir par darbu ikdienā, par amatieru kolektīvu darbu un pedagogiem, ja? Tieši tā, tas ir par to, kādā veidā tiek atalgot un cik lielā mērā tiek atalgot cilvēki, kas uztur šo procesu ikdienā. Par laikmetīgās mākslas muzeju runājot, cik ilgi līdz tam, lai varētu mēs arī aiziet uz šo muzeju? Jā, tātad šeit ir divas stāsta daļas. Viens ir fiziskais muzejs, otrs ir muzejs kā institūcija. Un mēs šobrīd strādājam pie tā, lai nodibinātu muzeju kā institūciju, jo skaidrs, ka mums ir jāiet uz priekšu ar šo stāstu. Un laikmetīgais mākslas muzejs ir viena no manām prioritātēm, un tas arī ir ierakstīts valdības rīcības plānā. Un tā ir viena no tām lietām, kuras mums tiešām hroniski trūkst Rīgā. Un apzinoties, ka muzeja uzbūvēšana nav vienas dienas stāsts, un mums šeit ir vēl diezgan liela šķēršļa jāpārvar. Mēs ejam uz priekšu ar to, ka mēs izveidojam institūciju, lai izveidotu pašu muzeju, kurš jau var strādāt arī ārpus telpām. Un tātad, jo muzejam ir jākrāja kolekcija, ir jāveido kolekcija, ir jāveido jānodrošina pētnieciskais darbs. Viņi jau var sākt strādāt ar izstāžu veidošanu, un kas būtu ceļojušās izstādes. Ir ļoti liels darbs, ko jau var sākt darīt arī ārpus muzeja fiziskām telpām. Un tātad šeit līdz 1. Jūnijam darba grupai, kas ir Kultūras ministrijas paspārnē, ir jānāk klajā ar ziņojumu par to, kāds ir labākais institucionālais modelis, respektīvi, vai tad mēs veidojam muzeju, kas ir daļa no kāda cita muzeja, vai mēs veidojam jaunu muzeju,
Līdz 1. jūnijam viņi nāks klajā ar šo ziņojumu, un tad mēs ejam uz priekšu ar pieprasījumu budžetā, ar tālākiem formāliem soļiem, lai šo muzeju nodibinātu. Bet gana daudz darba vēl. Ļoti daudz darba, bet tāpēc mēs sākam tā pa solīšiem un sākam tieši ar šo te institūciju, lai arī tā fiziskā ēka pietuvos, jo atrisināt abus šos jautājumus uzreiz būs ļoti liels izaicinājums, sākam pa pakāpeniskiem soļiem. Par citu vēstures lapus to drūmo no mūsu no padomu laika par stūru mājas likteni domājot un par šīs kultūras, teiksim, šīs vietas kā, nu, kā kultūras vēstures nesēja veidošana. Jā, tātad valdībā ir iesniegts jau pirms mēneša tik iesniegts infoziņojums par stūru mājas tālāko likteni. Mana prioritāte šajā gadījumā vienmēr ir bijusi nodrošināt, ka muzejs turpina savu darbu un ka muzejs ir pieejams apmeklētājiem un ka mēs varam stāstīt šo vēstures lapusi autentiskā vidē, cienot upurus, kas ir krituši no totalitārisma šausmām. Un lai to nodrošinātu, ka muzejs turpina strādāt, mums ir arī jārisina pārējās mājas jautājums, un māja vienkārši nedrīkst kļūt par graustu. Un es atgādināšu, ka šī ēka ir bijusi tukša kopš 2008. Gada, kad no turienes izgāja valsts policija. Un tātad mēs ciešā sadarbībā ar valsts nekustamiem īpašumiem sagatavojām divas rīcības variantus. Viens ir ēkas atsevināšana, otrs ir ēkas pamatīga renovācija, lai nodrošinātu, lai tātad dot iespēju to paturēt valsts pārziņā un izmantot. Nu, pēc ilgām diskusijām mēs infoziņojumā ejam uz priekšu ar vienu variantu, kas ir šī atsevināšana, jo otrs variants ir aprēķinot visu šodienas cenās, tātad ēkas remonts šobrīd būtu 25 miljoni, kas ir ārkārtīgi liela summa. Un šobrīd mums svarīgākais ir nodrošināt, ka muzejs strādā, ka muzejs ir pieejams, muzejs ir šajā ziņā ir drošās rokās, jo muzejs ir ierakstīts zemesgrāmatā un tur ir tātad šīs nomas attiecības noteikts uz maksimālo likumā noteikto termiņu līdz 50. Gadam. Tātad muzejs tur paliek, jebkurā gadījumā. Jautājums ir par pārējo ēku un mēs arī veidojot šo infoziņojumu, mēs arī iepazināmies ar pieredzi citās valstīs, kur pieredze ir dažāda. Tātad Igaunijā viņi, piemēram, savu čeku ēku ir tātad ēkā ir muzejs, bet pārējā ēka ir nodota komercdarbībā. Lietuvā savukārt visa ēka ir paturēta valsts pārziņā un tur ir tāds, nu, valsts funkcijas tiek veikts. Salīdzinājumā arī ar Poliju, Vāciju, Čehiju, nu, tur tās pieredzes ir tiešām, nu, tā 50 uz 50, kā kurā vietā, un bet mēs ejam šo atsevināšanas. Vai mums ir kāda signāla, varbūt ir kādi interesenti, potenciāli investori, kuri būtu gatavi iegādāties šo ēku, paturot prātā, ka vismaz līdz 50. Gadam tur arī paliek šis muzejs? Tas ir valsts nekustamā īpašuma jautājums. Viņi signalizē, ka interese ir, un iepriekš jau šis ceļš tika iesākts 20. Gadā, ja es nemaldos. Un tajā brīdī jau esot arī bijuši investori, kas interesējas par šo, tā ka interese ir. Bet nu, tas ir valsts nekustamā īpašuma jautājums, un mana interese tiešām ir nodrošināt, ka šie 8% no ēkas, kur atrodas muzejs, ir pieejami sabiedrībai un turpina strādāt. Un tas ir primārais. Un es redzu, ka šis ir veids, kā mēs to visdrošāk varam īstenot. Nu, ko, paldies. Vairākas aktualitātes iezīmējām. Noteikti arī par citām. Citā reizē varēsim runāt. Paldies, ka radāt iespēju šorīt būt pie mums studijā. Paldies.